Sveiks! Mani sauc Tuta, un es kopā ar saviem draugiem esmu gatava jauniem piedzīvojumiem. Šoruden mēs iepazīsim pļavas, dosimies izbraucienā ar sacīkšu auto, taisīsim sniegu un pat lidosim ar lidmašīnu uz skaisto Parīzi. Skaties Tutas lietu jauno sezonu jau no 1. septembra. TET Plus, LMTV televīzijā, LTV1 un YouTube kanālā Ausma. Tiekamies!